Viena no valstīm, kuru vissmagāk skāra pasaules ekonomiskā krīze, ir Grieķija. Grieķijas krīzes galvenie iemesli bija bezatbildīgi tēriņi valsts sektorā un zema nodokļu maksāšanas disciplīna. Dzīvojot pāri saviem līdzekļiem, valsts iedzīvojās ļoti augstā parādā. Tādēļ sākoties globālajai krīzei, Grieķija zaudēja investoru uzticamību, kas sadārdzināja aizņemšanās izmaksas. Pasaules ekonomiskā krīze Grieķijas ekonomiku padarīja vēl vājāku, taču tā vietā, lai veiktu radikālas reformas un samazinātu tēriņus, Grieķija turpināja aizņemties. Valsts parāds arvien straujāk pieauga. Lai nepieļautu valsts maksāt nespējas iestāšanos, Grieķija 2010. Gada aprīlī lūdza starptautisko aizdevēju palīdzību. Grieķijas vienīgā izeja no krīzes, līdzīgi kā Latvijā, ir apjomīga valdības tēriņu samazināšana, reformas valsts sektorā un ekonomikas pārkārtošana.